Onkoloģija reto slimību laukā un pat attiecībā uz hronisko slimību izārstēšanu vienmēr trūcis naudas, lai nodrošinātu pacientiem visas modernākās zāles un starptautiskām vadlīnijām atbilstīgākos medikamentus. Mums nav naudas, lai to visu varētu apmaksāt mūsu iedzīvotājiem, un tas arī rada šo te milzīgo plaisu starp Latvijas iedzīvotājiem un iedzīvotājiem tepat Lietuvā, Igaunijā un citās Eiropas valstīs, un to mēs redzam veselības iznākumos, kas nozīmē īsāku mūžu un daudz sliktākus rezultātus. Kompensējumo zāļu sarakstā ir robi un caurumi. Ko darīt? Arī tas šodien pārunāts īpašā konferencē, kurā apspriestas veselības nozares problēmas un aktualitātes. Zāļu saraksts ir jāpārskata un jārod papildu nauda. Gribās nozīmēt jaunākos medikamentus, gribās nozīmēt medikamentus, kas var sniegt efektīvu terapiju, bet mums nevienmēr tas ir iespējams. Latvija ir viena no tām Eiropas Savienības valstīm, kur mums ir vislielākie pacientu līdzmaksājumi, lai varētu saņemt kaut vai bāzes terapiju, nemaz nerunājot par šo inovatīvo terapiju. Katrs eiro var uzlabot kāda konkrēta cilvēka dzīves kvalitāti. Uz iekļaušanu kompensējumo zāļu sarakstā pat laban izveidojusies rinda, atzīst ministrs. Tur ir uz nākamā gada otrē pusi ir rezervēti medikamentiem, jauniem medikamentiem, ieskaitot inovatīvi, vairāk nekā 20 miljonu eiro. Bet vai tas iet tikai tur? Es patreiz nevaru pateikt, jo mēs revidējam visu sarakstu. Tad viena daļa iet, lai uzlabot esošu, piemēram, kompensējumu sistēmu, piemēram, pacientam ir 50%, viņi var dabūt 75%, piemēram. Otrais mēs varam arī ieviest no jauni medikamenti, kad ir inovatīvi. Pēc ministra teiktā pašlaik ir vesels saraksts, no kura jāizvēlas prioritātes, ar kuriem medikamentiem sākt. Vita un Stratekas par Smarkus, Latvijas televīzija. Šo sadaļu tūlīt noslēgsim un pievērsīsimies.